Sveiki, es esmu Dita Grauda, Mabel & New York make-up mākslinieca. Šajā video es tev vēlos iepazīstināt ar jaunāko make-up tendenci – košas matētas lūpas. Mablin piedāvā divu veidu jaunās matētās lūpu krāsas. Viena no tām ir Vivid Matte Liquid, kas ir šķidrā veidā lūpu krāsa. Viņa klājuma ir ar aplikātoru un pieejama 8 dažādos toņos. Un otra ir Color Sensational Creamy Matte lūpu krāsa, kas ir ar intensīviem krāsu pigmentiem un pieejama 9 toņos. Un tagad es parādīšu, kā to uzklāt. Lai izveidot perfektu lūpu kontūru, vispirms apvelc to ar lūpu zīmuli, kas tādā pašā krāsā kā lūpu krāsa, un pēc tam aizpild to ar lūpu krāsu. Izmanto lūpu krāsā esošo aplikātoru, lai izveidot perfektu lūpu formu. Vispirms aizkrāso lūpu vidu, un pēc tam ar aplikātoru palīdzību izveido perfekto formu. Ir vairāk veidu, kā izvēlēties lūpu krāsas tonu. Tu vari to pieskaņot savai ādas krāsai, ja tev ir dzeltens sejas ādas apakštons, tad izvēlies lūpu krāsu, kas ir vairāk ar siltu persiku toni. Bet ja tev ir vairāk rozā sejas ādas apakštons, tad izvēlies lūpu krāsas, kas būs rozīgākas un vēsākas. Bet pats galvenais atceries, ka lūpu krāsa ir kā aksesuārs. Tu to vari pieskaņot savam apģērbam, aksesuāriem vai, piemēram, nagu lakai. Sev piemērotāko lūpu krāsu un esi koša un neaizmirstama. Spied šeit, lai iegūtu vairāk video, šeit, lai piesakotos un šeit, lai uzzinātu vairāk informācijas.